Protams, nedziesmas, tikai dzirdu mūzikas skaņas. Bet vienu, ko es varu paneikt ļoti droši, kā Polsas valsts prezidents ir ierindā, tā kā sekojam līdz sadarbībā. Aizdienāt Rīgā ir Polso! Jā, ko? Par foršu brauciens. Mēs divi jauni distanci, divi sāpļos, lai veiksmīgi stāds visiem. Tikpat. Bremzējam. Bremzējam. Maloče visi. Bremzējam. Saspiežamies, saspiežamies, maloče. Ir brauc. Ir brauc. Nekautrējies. Bremzē! Pat nosmirdēt. Tepat. Bremzējam. Palabējam visi, palabi. Bremze, bremze, bremze!
pēdējā brauc. Thank you.
Thank you.
Paldies, Opusīti! Paldies! Paldies! Vai slīdien iekšē jau? Drošāk, drošāk! Pa kreis. Wow.